Halo, varētu viesmīlu lūdzu? Sveicināti! Sveicināti. Restorāns Parlaments. Es būšu jūsu viesmīlis turpmākos 4 gadus. Šeit būs ēdienkarte, jūs varat izvēlēties, kas jums labi patiktos ēst, tikai izvēlēties atbildīgi. Tas būs jāēd nākamos 4 gadus. 4 gadus, to, ko mēs pasūtīsim tagad, to mums būs jāēd 4 gadus. Labi, paldies. Tūlītās, jā. Tā, nu ko? Es neko nesaprotu. Ļoti gribu saprast, jā. Varbūt viņam? Varētu pasaukt? Halo! Sveicināti! Sveicināti. Kas izvēlējāties? Ļoti sarežģīti, grūti iedzināties. Varbūt jūs varat palīdzēt, jā. Tāpēc jau es šeit esmu. Jā. Tātad, sāksim ar dzērieniem. Vai jūs kaut ko dzersiet? Labprāt kaut ko, jā. Ja tad jāņem pašiem līdzi, ja šeit nav nekāda izklaides vieta. Šis ir restorāns Parlaments. Ja dzērieni ir uz pašiem, jūs vienkārši ņemat līdzi, kas jums labāk patīk. Mēs tikai pie tādām nopietnām lietām tātad pie ēdieniem. Mums ir vesela sērija ar ēdieniem, kas ir uz gurķu bāzes. Ļoti, ļoti veselīgi. Ja? Gurķi, kā jūs zināt, satur ļoti daudz ūdeni, ja, un viņi dažādi. Mēs esam dzirdējuši par tiem gurķiem, ka tur ir daudziem cilvēkiem slikti palicis, tie, kas ir bijuši šeit pie jums ciemos. Kad viņi tā kā pat iepūvuši. Jā, viņi iepuvuši. Un cik humorīgi, kā pavāri viņus izgriež, ja tur sagriež smuki. Dažbrīd pat nevar redzēt, ka iepuvis. Nu, protams, ka uz smaržu jūt. Ja jūs zināt, tā smaržīņa, ka tas gurķis jau sāk sadalīties, lēnām ir. Bet vizuāli tāpat liekas, ēdams. Bet mums 4 gadus būtu tad jāēd tādi gurķi. Nu jā. Varbūt kaut ko citu, varbūt kaut ko, es piekrītu kundzei, mums kaut ko citu vajag, uz kartupeļu bāzes, vesela sērija plejāde, gribētu teikt ar ēdieniem uz kartupeļu bāzes. Man kundzei no kartupeļiem, ja cevišķi viņi ir veci, paliek, nu nav labi, ja, tev. Jā. Tad risti arī kaut ko citu varbūt, ka varētu, jo te kartupeļi arī tiešām ir kaut ko slikts ar viņiem esot bijis. Puve! Jā, principā visai ražai bija puvi pārsvarā. Mēs kaut kā neveiksmīgi nopirkām. Bet arī ne visiem. Tur ir tās loterejas princips, ka jūs varat... Kaut kas vēl varbūt jums, jo tas kaut kā neiepriecina. Gribētu 4 gadus. Vairāk kaut kāds tāds... Nāk vēl salāti varbūt. Ir tādi rosalveidīgie salāti. Viss kaut kas samests, sagriezts kopā. Jā. Un viņi ir svaigi tā kā tādi. Uz viņiem arī var paļauties, ka tas būs tāds labs ēdiens? Nē. Svaigi tas ir... Bet kāpēc jūs to piedāvājat tādā gadījumā? Pēdējais vārds, kas nāk prātā. Tas ir piedāvājumā. Kā? Restorānā ir piedāvājums, kas ir, tas ir. Labi. Un mana kundze prasīja, vai ir krievu virtuve kaut kāda šeit? Да. Я бы хотела спросить, есть ли у вас что-нибудь с русской кухни? Ir pelmeņi, ir pelmeņi. Nav ne jausmas, kas ir iekšā, bet tad jums jāiet ir citur ēst. Kāpēc tā? Nu, šeit ir latviešu virtuve. Mēs gribam tā kā kopā, jā. Nu, jā, tā nevajag, ka jūs nākat kopā. Jums jānāk tad atsevišķi, jums ir, krieviskā virtuve ir citā galā. Ir tāda restorāna politika, tas nav nekas personīgs. Vienkārši jums savādāk gribās ēst, un jūs savādāk ēdat. Kušaiķe. Ziniet, varbūt mums tāds sajūta, ka varbūt mēs labāk tad neko nepasūtīsim. Varbūt, ka šis nav tas brīdis, ne? Mēs tagad gribētu tiešām kopā ēst, nevis kaut kur atsevišķi un tā. Tā ir jūsu izvēle, tikai atcerieties, ka pēc tam jūs nevarat sūdzēties, ka neviens jums neko nav piedāvājis, ja? Un, nekā nebija. Lūk, viss kādu piedāvājumu bija, jūs neko neizvēlējāt. Nē, bet mēs citiem cilvēkiem pateiksim, ka jums te ir bijuši iepūši kartupeļi, mēs jau to teiksim, protams, vai ne? Nu, labāk nē. Labāk nē. Nu, jūs jau neko nepaņēmāt. Ja jūs paņemtu un pagaršotu 4 gadus, tā varētu čīkstēt. Mēs pirms tam jau ēdām iepriekšējos 4 gadus. Pirms tam es biju zilonis, varbūt. Labi, paldies. Lai jums, mēs tomēr laikam dosimies, ja? Labi? Jā. Man žēl.